117. sezonā Liepājas teātra repertoārā dominēs latviešu dramaturgu lugas. Sezona 22. septembrī atklās ar horeogrāfs un tagad arī režisors Ingas Krasovskas iestudējumu Svešā āda, kas taps pēc Dacis Rukšānas romāna Krieva āda motīviem. Būtībā tam es briestu jau kaut kādu laiku. Un vienkārši ir tāds materiāls, kas šobrīd tik ļoti uzrunā, un tas tiešām ir tik personiski. Man ļoti interesanti tieši īstai attiecību tēma, kas vairāk ir māca un meitas līnija. Kā viņas abas veido šīs attiecības, neskatoties uz to, ka ir pilnīgi dažādi viedokļi par attiecībām un par iespējamiem partneriem. Jaunie studējums Liepājas teātrī veidos arī tādi režisori kā Regnārs Vaivars, Džidži Džilindžers, Jānis Znotiņš, Kristīna Brīniņa un Dmitrijs Petrenko. Tematikas ziņā dominē jauniešu dzīves problēmas. Teātri nākotnē gaida arī sen lolotas pārmaiņas. Blakus vēsturiskajai mājai tiks uzbūvēta jauna māja, kurā būs arī vieta 150 vietīgai mazajai zālē, tā saucamajam blackboxam. Tur būs arī mums tiešām trūkstošie kabineti, darbnīcas, mēģinājuma zāles, jo tas viss mums šobrīd trūkst. Liels optimisms, neskatoties uz dažiem zaudējumiem. Par iepriekšējās sezonas iestudējumiem Liepājas teātris saņēma 9 spēlmaņu nakts nominācijas. Jaunajā sezonā Liepājas teātrī iecerēti 9 jaunie studējumi. Līga Gaigala un Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.